tieši mūsu jumē televīzijā. Muzeja nakts tā nav tikai nakts, kad muzeja var durvis neierastā laikā. Mazākajiem apmeklētājiem radošie prieki sākās jau gaišā dienas laikā. Piemēram, ar mūziķis Ilgas Reizniecas vadītajām rotaļām dzejnieka Ojāra Vāciešu muzejā. Viens dzejolis, kas man iepatikās, viņas sauc Fārestība. Ziluma nav, tikai debesis tādas zilas. Asinis netek, tak upes, nevalodas un valodas. Savukārt muzeja telpās jaunu pieredzi varēja gūt animācijas kustību un kustīgo zīmēm meistardarbnīcā. Lielākā jēga droši vien ir atcerēties, ka uz tiem muzejiem ir tā diezgan dzīvīgi, jautri un patīkami iet. Tur viss kaut kas dzīves arī notiek, ne tikai putekļi. Muzeja nakts laikā atklāta arī jauna, mūsdienīgi interaktīvi iekārtota izstāde par Rīgas parkiem un protestiem no Arkādijas līdz Marsam, Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Atverot aizkariņus, skatītāji var aplūkot unikālu Rīgas dārza un parku pārvaldes kolekciju ar leģendāro pilsētas plānotāju Georga Kūfalta un Andreja Zeidaka parku zīmējumiem. Mums ir jāskatās, kas notiek ar parkiem arī šobrīd un kas notiks ar parkiem nākotnē, tagad, kad, piemēram, arī meži tiek intensīvi izciršti. Arī globālās sasilšanas jautājumi, bioloģiskās daudzveidības jautājumi tie neizbēgami. Tāpēc mēs šajā izstādē uz parkiem skatāmies tiešām plaši. Šitā ir pirmā reize, ka es muzeju nakti kaut kur esmu aizdevusies. Jo man muzejs interesē tad, kad es viņu varu lēnā garā, dienā un konkrētā muzejā paskatīties to, ko es tur gribu paskatīties. Rīgas centrā muzeja naktī redzams garas rindas. Pie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja sastopam daudz tūristu. Ko jau pagulēt redzēt? Pirmais muzejs. Kāpēc izvēlējāties tieši šo vietu? Māksla ir interesanta. Mīlam mākslu. Mēs tikko atbraucām. Sākām ar šo. Taisāmies vēl uz kino muzeju un fotografijas muzeju. Muzejas pamatekspozīcijas papildina ar 80. Gadu disko mūzikas ritmiem un kopīgu gleznu ar atmodas laika attēliem no žurnāla Avots, kur ik viens aicināts papildināt. Savukārt rakstniecības un mūzikas muzejas muzeja naktī turpina senu tradīciju – godināt mūsu valodnieku Juri Alunānu, jo viņam 13. Maijā ir dzimšanas diena. Notiek orientēšanās spēle pasaku medības, kā arī dažādas pasaku rakstīšanas un apskaņošanas darbnīcas. Mēs atradām jaunas pasakas, kuras nebija noklausījušās. Bija ļoti forši tur skraidīt apkārt un tos QR kodus meklēt un tad noskanēt un klausīties. Tad pienāca vakars un visi devās māju. Muzeja nakts piedzīvojums tvērā Anete Lesīte un Harāts Vecvagars no Latvijas televīzijas. Kā nemīlēšanī? Lapsu savu pusi. Kamēr es? Kāda ola?